Jā, es paņēmu džemus, tās grāmatas un kaut kādas bildītes, kuras varēja atrast. Un man visvairāk uzrunāja tā putnu biedēkļa, tā sērija viņai. Tad es kaut kā pievērsos nu, tieši tā laika tēmai un izlasīju, ka viņa taisīja vienu darbu un neapzināti bija iegleznojusi pulksteni. Un tad man tie visi darbi kaut kā savilkās tieši ar to laiku. Tad es uztaisīju darbu, savu pašportretu. Es kā tāds laika vecis, Hronoss, es visu sapēdu. Nu, tātad, principā, mani darbi ir vairāk nu, es saku, par laika ritējumu, par to, ko mēs atstāsim pēc sevis, ka mēs, nu, teiksim, būsim beigti. Nu, kas tad paliks? Nu, ko vajadzētu atstāt? Man ir savi ļoti interesanti domu gājieni attiecībā uz Kristiānu. Tie gandrīz vai prasītos pēc tādas veselas esejas. Viņā es redzu nu, pilnīgi tādu tuvību īstenībā taiziņā, ka viņam viss, ar ko viņš darbojas, ar ko viņš uzrunā nu, skatītāju, jeb vai par ko viņš runā, ir kā uz scēnas, ir kā uz skatuves. Viņi tomēr, un tajā ziņā tā ir gan tas ir pozitīvi, gan tas ir. Tas mazliet man pašai, pret ko es esmu visu mūžu cīnījusies, mazliet tas teatrālais, bet gal galā viņš ir teātris cilvēks arī, un tas mūs vieno. Viņš, protams, bija nācis ar ļoti tādu sarežģītu manis izprašanu par krustāsistu. Tā tēlu vairāk es šķiet tam pietiekami nepiegriezu vērību, bet man reizi iekrita tas Hronoss, kas apēd savus bērnus, tur es saredzēju absolūtu sakarību, kas manos darbos ir bijis. Nu, tā kā Kristiāns jau ir meistarklase. Mēs viņu jau pieņemam, vai arī viņš satrauc, nervozē un nepatīk, bet ar viņu jārēķinās kā ar personību.